Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienība vienojusies par nu jau piekto sankciju paketi pret Krieviju saistībā ar tās iebrukumu un pastrādātajiem noziegumiem Ukrainā. Jaunajā sankciju kārtā ietilpst arī pasākumi, kas aizliedz ogļu importu un paredz Eiropas Savienības ostu slēgšanu Krievijas kuģiem un plašākā nūdre. Kopā ar četrām iepriekšējām jaunā sankciju pakete vēl vairāk palielinās ekonomisko spiedienu pret Kremli, kā arī ierobežos tā iespējas finansēt Ukrainā izvērsto karu. Tā teikt šodien publicētajā Eiropas Savienības paziņojumā. Jaunpieņemtās sankcijas vērstas pret Krievijas oglēm, finanšu darījumiem, transportu, importu un eksportu ar Krieviju, kā arī paredz Krievijas izslēgšanu no publiskiem iepirkumiem un Eiropas fondiem. Transporta nozarē, piemēram, jārēķinās ar to, ka turpmāk kravu auto pārvadājumi Eiropas Savienības teritorijā, tostarp tranzītā būs aizliegti jebkuram Krievijā un Baltkrievijā reģistrētam autotransporta uzņēmumam. Daži izņēmumi attieksies uz būtiskām precēm, piemēram, lauksaimniecības un pārtikas produktiem, humāno palīdzību, kā arī pasta pārvadājumiem. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā Eiropas Savienība kopumā iesaldējusi sankcijām pakļauto Krievijas un Baltkrievijas pilsoņu un uzņēmumu aktīvus gandrīz 30 miljārdu eiro apmērā. Vairāk nekā puse dalību valstu jau ziņojušas komisijai par pasākumiem, kas veikti, lai iesaldētu aktīvus. Līdz šim Eiropas Savienībā iesaldētie līdzekļi ir gandrīz 30 miljārdu eiro vērtībā. Tajā skaitā tādi aktīvi kā helikopteri, nekustamais īpašums, laivas un mākslas darbi. Tāpat sankciju izpildes ietvaros bloķēti darījumi aptuveni 196 miljārdu eiro apmērā. Eiropas Savienība šodien arī noteikusi sankcijas divām Vladimira Putina meitām, kas sasniegušas pilngadību. Arī Lielbritānija papildinājusi sankciju sarakstu paziņojot par aktīvu iesaldēšanu Putina meitām, kā arī ārlietu ministra Sergeja Lavrova meitai. Nedēļas sākumā līdzīgas sankcijas jau piemēroja Amerikas Savienotās valstis. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis aicinājis noteikt vēl plašākas sankcijas, brīdinot, ka Ukrainai jāgatavojas atkārtotam uzbrukumam valsts austrumos. Pirmkārt, Ukrainai ir vajadzīgi ieroči, kas ļautu mums uzvarēt kaujas laukā. Tās būtu visstingrākās sankcijas pret Krieviju no visām iespējamām. Krievijai jau sen nav nekāda sakara ar cilvēktiesību jēdzienu. Kādu dienu tas varbūt mainīsies, taču šobrīd Krievija un tās militāra personas ir galvenais drauds uz planētas brīvībai, cilvēku drošībai un cilvēktiesību koncepcijai. Eiropas Savienība šonedēļ arī piekrita palielināt finansējumu ieroču piegādēm Ukrainai līdz 1,5 miljardiem eiro. Anna Ūdra, Latvijas televīzija.